Pēc Baltkrievijas autoritārā līdera Aleksandra Lukašenko paziņojuma, ka Krievijas algotņu grupējuma Vagner līderis Jevgeņijs Prigožins ieradies Baltkrievijā un šajā valstī varētu izveidot jaunu bāzi, Latvija un Lietuva aicinājuši NATO pastiprināt drošību uz austrumu robežas. Bažas par Vagneriešu iespējamo nostiprināšanos Baltkrievijā paudusi arī Polija. Par tālākiem iespējamiem scenārijiem, arī par riskiem, šorīt uz interviju mums pievienojas Latvijas Universitātes sociālo un politisko pētījumu institūta vadošais pētnieks profesors Ojārs Skudra. Labrīt! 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 Pēc nedēļas nogalē notikušā militārā dumpļa, ko sarīkoja privātā militārā grupējuma Vagner kaujinieki un vadītājs Jevgeņis Prigožins, varētu šķist, ka Vladimirs Putins cenšas radīt iespēju, ka Krievijas sabiedrība ir vienota un atbalsta savu līderi. Starp citu, arī Putins otrdien šķiet bija sapulcējis kopā drošībnieks un militāris, lai pateiktos viņiem par šī dumpļa apturēšanu. Kā jūs redzat, vai un cik satricinām pat labam ir Krievijas vara? Es domāju, ka mēs vērosim darbības galvenokārt divos virzienos. Pirmais virziens tiks ar propagandas palīdzību mēģināts radīt iespaidu, ka Putinam ir atbalsts, tā teikt, tautā. Tas ir viens iespējams, ka arī ar viņa personīgo līdzdalību tāda pasākuma varētu notikt. Otrs virziens ir sākušās pēc visas priežot zināmas represijas, pret tā dumpja dalībniekiem. Es nosaukšu tikai divus faktus. Te gan jāteic tā, tās nav tikai Krievijas represijas. Ģenerāls Sergejs Suravikins, kurš kādu brīdi komandēja Krievijas spēkus Ukrainas frontē, un esot palīdzējis plānot Prigožinam šo operāciju un gājienu uz Maskavu, ir arestēts. Tāda ziņa parādījās vakar vakarā, pirmavots Moscow Times. Amerikas Savienotās valstis ir noteikušas sankcijas jaunas pret četrām Prigožina saistītām firmām un arī viņa darbiniekiem. Te piebilda tāda, kopš šā gada februāra, izmantojot nelegālo zelta un dimantu tirdzniecību, kurā aktīvs ir Prigožins un viņa firmas. Prigožinus, sauksim viņu tā organizācija, ir nopelnījusi 250 miljonus amerikāņu dolāru. Tā kā, teiksim tā, nākošais punkts, kuram jāpievērš uzmanība, ir jautājums, kas notiek ar tā dēvētajām Prigožina troļļu firmām. Jo bez militārās vienības izveides, troļļu firmu izveide internetā un dezinformācijas kampaņas ir bijis otrs galvenais Prigožina organizācijas uzdevums, un kā atzīst Krievijas eksperti, kas pieder pie tā dēvēto ārzem aģentu kategorijas ar šo uzdevumu, Prigožins esot labi ticis galā. Tā kā, vārdu sakot, publiskā tēla veidošana ar jauniem akcentiem Putinam un zināmas represijas pret šī dumpja dalībniekiem. Jā, starp citu tāds interesants aspekts. Krievijas līderis Putins iepriekš ir kategoriski noliedzis, ka Krievijas valstī būtu jebkādas saistības ar Vagner grupējumu. Un tagad uz šī visa dumpja fona viņš arī publiski atzina, jā, Krievijas valsts ir finansējusi Vagner grupējumu. Kāds jūs skaidrojums, kādēļ šāda atzīšana? Minējums, viens no minējumiem, kuram varētu piekrist, ir tas, ka šie skaitļi bija nepieciešami tāpēc, lai parādītu kādus, lai tieksim, finansiālus ieguldījumus Krievijas valsts ir sniegusi. Un izmantojot šīs summas, ko Putins minēja, iespējams ierosināt kādus izmeklēšanas procesus vai pat kriminālu procesus jautājumā par to, kā šie nauda un tik adekvāti šī nauda ir tikusi izlietota. Kas būtu sagaidāms, ja gadījumā Prigožins tiktu pasludināts par personu non grata, vismaz izsakoties diplomātiski Krievijā, kas pagaidām īsti it kā nav noticis, jo Prigožinam piederošas lidmašīnas ir lidojušas gan uz Sankt Pēterburgu, gan Maskavu. Tiesa nav teikts, ka viņš pats tur pārvietojās, bet tuvākajās pāris dienās un nedēļā, es domāju, uz diezgan skaidrs
kur pastāvīgi atrodas Prigožins un kādas ir viņa iespējas pārvietoties vai nepārvietoties pa Krievijas teritoriju. Jo ir svarīgi arī paturēt prātā, ka daļa Prigožina militārās vienības, un te speciālisti uzskata, ka aptuveni no 6 līdz 10 tūkstošiem militāro profesionāļu, kas nav ar cietumnieku pagātni, joprojām iespējams atrodas Ukrainas frontē. Jā, un par lidmašīnu vakar arī parādījās ziņa, ka Prigožina lidmašīna izlidojas uz Sankt Pēterburgu. Protams, nezinām, vai viņš pasturīja bijis iekšā. Bet sagaidiet lūdzu arī, vai Prigožina dumpes izgaismo kādas Vladimira Putina stratēģiskās kļūdas? Tagad ar atpakaļējušu datumu varētu pieņemt, ka viņa Putina spēcdienesti nav spējuši pietiekami novērtēt precīzi to, kas notiek un ko plāno Prigožins, un cik nopietni ir vērtējami viņa draudi, kurus viņš izteica jau labu laiciņu pirms šī došanās uz Maskavu. Bet es teiktu tā, ka tā situācija Krievijā noteikti ir destabilizējusies, un arī šī iemesla dēļ tad ir mēģinājums atjaunot to stabilitāti, vismaz publiskajā telpā radīt iespēju, ka tāda stabilitāte tiek atjaunota. Nu, šajā sakarībā ir jāpievērš uzmanība arī tam, ka ASV, pēc visas priežot gan militārie, gan spēcdienesti, ir izmantojuši savus kanālus, lai informētu Putina administrāciju un tai tūstāvošos cilvēkus par to, ka rietumi neiejaucās notikumos, kas ir saistīti ar Prigožinu, un būs ļoti atturīgi vērtējot arī tos tālākos Prigožina darbības veidus un notikumus ar nosacījumu, ka šīs Putina, es atvainojos, Prigožina aktivitātes nepastiprināsies, teiksim, Āfrikā un tuvajos austrumos, kur, kā zināms, viņa militārie speciālisti joprojām aktīvi darbojās apmācot vietējos militāristus. Pavisam īsi sarunas noslēgumā lūgsim komentēt jūs arī, cik ticams ir scenārijs, ka Baltkrievijā Prigožins varētu izveidot jaunu bāzi Vāgneriešiem, un cik liels līdz ar to ir arī apdraudējums mums Latvijai? Nu, jebkurā gadījumā gan Polijas, gan Lietuvas prezidenti vakar Kijevā izteicās skaidru un gaiši, ka viņi uzskata, ka Prigožina vienība atrašanās Baltkrievijā. Nav zināms pagaidām cik, bet ir skaidrs, ka tā būs Mogiļeva kāda pamesta it kā karabāze vai pat militārā pilsētiņa, kurā Prigožina vienības izveidosies. Skaidrs, ka tas ir destabilizējošs moments, ņemot vērā, ka ir jāšaubās par Lukašenko režīmu spēju efektīvi kontrolēt Prigožina vienības, ja vien tās tur tiks izvietotas, jo, kas attiecās uz šo vienību smago militāro bruņojumu, tas ir joprojām Krievijā, un arī var izteikt pieņēmumu, tas atrodas Ukrainas frontē. Jo sākotnējā ziņa par to, ka tas tiks nodots Krievijas Nacionālajai gvardei, neapstiprinājās. Krievijas avoti paši noraidīja šādu attīstību. Tāpēc ir pilnīgi skaidrs, ka pastiprināta uzmanība robežu apsardzei un vēl jau vairāk iespējamai cilvēku kustībai pāri robežai Baltijas valstīm un Polijai būs ļoti, ļoti aktuāls jautājums. Nu, ko ārkārtīgi dinamiska starptautiskā situācija. Paldies par jūsu ekspertīzi šorīt. Paldies. Paldies par uzaicinājumu. Ojārs Skodi, Latvijas universitātes. Šorīt.